Paldies visiem, kas varēja ierasties, kā jau iepriekš tika teikts, tā sēde mums nāca viena vēl, un kas ir par to, lai atklātu sēdi? Paldies, vienbalsīgi kā kvorums mums sanāk. Ja? Tātad par darbu kārtību ir 5 jautājumi par šo darbu. 12. Jā, bet darbu kārtībā mums ir 5 jautājumi par šādu darbu kārtību apstiprināt, lūdzu, kas par? Paldies. Un pirmais, tad sākam pirmā jautājuma par aizņēmumu un ņemšanu valsts kasē investīciju projektam gāja valsts pēdējais celiņš. Ja, ziņotāji mums ir lielais un mazais, lūdzu. Lēmums un vienreiz tika pieņemts, tad ir jūs pēdējais sēdēs, aizdevumu galvojumu padomu, mums paziņo, ka nepieciešama precizēja jāuzsver tas, ka tas būtu prioritārais investīciju projekts. Lai mēs varētu saņemt to aizdevumu, līdz ar to ir veikta nelielas projekcijas lēmumā. Un ir iepriekšā lēmumā mēs tik atceļam un precizējam, ienesam to precizējumu šī lēmumā. Ko, nekas nemainās. Ko mēs precizējam? Mēs pieliekam otro punktu un nosakam tā viņa prioritāra izcinājumu. Investīciju projektu varētu saņemt to kredītu. Un arī tajā otrajā rindkopā ieviešu to uzsver, kas ir investīciju projektu. Viņiem to vēlēs, lai viņi varētu viennozīmīgi piešķirt kredītu. Labi, paldies, kādi jautājumi lūdzu. Man ir tāds jautājums, cik tu mums kopā tas projekts ir maksā? Te ir, man minēts 515 tūkstoši. Tas ir ar visu projektu, vai nu, es domāju, vispār kopā? Tā ir būniecība. Tā ir tikai būniecība, un cik projekts mums būniecība ir maksā? Būniecība ir kopā. Cik tur bija tās būniecība? Būzrautība ir 10 tūkstoši, tur domāk arī minēts. Nē, jautājumi. Vēl būprojekts, ja nemaldos, bija kaut kā 20 tūkstoši. 16. Gadā. Tā ir projekts. Tu jums 600 tūkstošiem jāpavisam kopā. Nu, tik daudz no 580. Jā, kaut kā tā, 550. Jā, kādi vēl jautājumi? 550 no valsts kasas, mēs ņemam tos 593,500, jā? Jā. Un būprojektam un būvuzraudzībai, kur to tā nauda, tā ir no budžeta. Tā ir budžeta, no budžeta. Būprojekts mums ir samaksāts. Jā, mēs saprotu. 16, tagad mēs... Tā, vēl ir jautājums. Tas vārds investīciju projektu izsaka, var vēlreiz, ka viņi prasa to jau. Tāpēc, ka pats... kredītu piešķir, tur ir tāds nosacījums, ka valsts budžeta likumā. Tev ir atsaukt, tas ir otrā rīko pašā beigās, tas 14 pārnus, otrā taisīties punktu, tas nosaka, ka viņam jābūt investīcija projektam. No, labi, nav... bet tur ir kaut kas, teiksim, nu, tas nav kredīts apgrozāmiem līdzekļiem. Es saprotu, jā. Nu jā, nu tāpēc to mēs uzsvaram. Nu jau kāds 3 gadus pašvaldības ir aizņēmties 400 tūkstoši tādi prioritāri projektiem investīcijas. Tā prioritāte, jā. Un tāpēc viņam ir... Viņi prasāja, vai lēmumu parādās, tas mums ir tā prioritāte. Vēl jautājumi? Nav. Tad varam balsot, lūdzu, tas kā projektā. Paldies, atturās. Divi atturās. Paldies, lēmumu pieņems. Otrais jautājums par projekta Greenways koridoru. Tātad iesim pa koridoru. Iztulkot uz latviski. Tas, ko iepriekšēja sēdies minēja, kas bija tam divas jautājumas, tagad ir nopracisēts tās summas, un tas būs Latvijas dažu pārāk sadarbības programmā, mēs plānojam jāatot Alans upes pastāju taktu otru un trešo kāru. Tas ir izbūvēja pastāju taktu no Zenes Mauriņas ielas līdz Zirga ielai. Tā ir vienkārši jau vienas precīzās finansējums, kāds mums būs nepieciešams. Kopējās projekta izmaksas būs 335 tūkstoši un pašvaldības līdzfinansējums 50 tūkstoši. Un mēs to sadarbību veicam kopā ar telšiem, ja? Telšu pašvaldības. Kādi te ir jautājumi mums? No kur fonds šitā naudiņa nāk mums? Latvijas veidos pārobežu programmu. Tas ir cauri Kurzemes plānošanas reģionu? Nē, mēs ejam te atsieši. Mēs ideju kamerās gājām kopā ar Kurzemes plānošanas reģionu. Šeit mēs ejam ar Lietuvas pašvaldības sadarbības.
Tā, un šitā te, tātad mums līdzfinansējums, tā kā te rakstīts 50 tūkstoši, tur kaut kas, un tā pārējā nav, tad nāk no Eiropas Savienības, jā, no tā projē, no projekta nav. Jā. Vērīgi tur būs. Un mēs ņemam, aizņemam lasu kasē. Mums ticamāk. Nu, līdz tam bija vēl droši vien, ka jātiek. Jā, nu, tieks droši tā realizācija būs nākamā tā projektam, jo droši vien lēmums būs kaut kādā augsts, tā septembrī, tad iedzāk Vēl jautājumu mūs. Kas tur pa datoru formulējumu ņemot vērā augstā minēto un pamatojoties ilgas divi iksiņu datums? Tur nav vietas. Januārs tas ir. Tur nav vietas, ka janvāra datums ir tās sēdes. Budžeta apstiprināšana. Tad arī ir tās pareizi rakstības kļūtas, ja ka lasas, ka redīģēsiet tas savu. Datum jau ir. Nu, tur arī garumdzīmes nav un šāds tāds sīks. Tā, vēl jautājumi. Ja jautājumi vairāk nav, tad būtu balsot kā projektā, tas par. Paldies, vienbalsīgi. Trešais jautājums par nekustamo īpašu. Tā, kas man ziņā ir? Tā, uz? Manē ziņa šobrīd ir nepieciešams sadalīt. Valstēm ir vienojušies ar nesmaikšu. Tas ir saistībā ar? Saistībā ar tādā, ka viņi izbūvu dzīvdienā. Kādi jautājumi? Tu skits arī var redzēt? Skits var redzēt tādu, Nu, tas ir lēmums, lai mēs uzsākt zemes ievietcību, ja? Tā, jautājumi vēl? Jā, nav tad lūdzu kā projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Ceturtais ir par uzņemšanu dzīvokļu rindā vispārējā kārtībā un dzīvojumā stāvps īrs tiesību piešķiršanu. Tātad ir saņemts iesniegums un ir, nu, nu faktiski būs komiteja viņš nepaspēja un tā kā tagad nākošā mums ir pēc mēneša, bet tur ir tā jau iziet cauri, kad faktiski tas dzīvoklis, ko piedāvāt viņam ir tam cilvēkam un nav, es domāju, iemesli īpaši viņu vilkt garumā, jo tie cilvēki arī tā drusciņi, nu, ar to dzīvi saspiesti un meklē intensīvu citu, lai droši vien viņi piecerētu te par dubeņiem. Tad uzlikam šo sēdi. Kādi būtu jautājumi? Nu, te nu gan prasās tiešām pamatīgs paskaidrojums, jo viņš tepat diezgan arī sasaucās ar situāciju, kas ir piektajā punktā mums. Jo, ja mēs te ņemam to noteikumu 1.7 punktu, tad ir vajadzīga pamatīgāka informācija, jo pašā tekstā jau rakstīts, ka persona nav netrūcīga, nemaz nodrošināt, tad kas te ir, kas te ir? Te ir situācija līdzīga kā bārtā, ka mēs mēģinām dubiņos pieturēt to jauno ģimeni, lai viņi aiziet projām. Nu, mēs visus ģimenes vienlīdzīgi no, cenšamies, tā, jo, tāpēc es saku. Bet, teiksim, tas dzīvoklītis, ko te tagad mēs piešķirām, kur palika numurs. Kaži rindā visiem ir piedāvāts, pārējā atsakās, jā. Viss ir rakstiski saskinot. Protams. Kāda vēl jautājuma? Nu, es nezinu, tāds nopamantojums, mēs cenšamies viņu pieturēt jau tā kā īsti nedēļa. Es nezinu, kaut kā man jā. Prasās ir tāds paskaidrojums. Nu, tas ir tāds paskaidrojums, vairāk paskaidrojumi nav. Nu, skaidrs. Kāda vēl jautājuma? Nav. Lūdzu kā projektā, kas par. Paldies, vienbalsīgi.
piektais ir arī faktiski jau no aprīļa. Un tātad par piektais jautājumu šo atteikumu mazīt par tiesīgu saņemt palīdzību dzīvokļu jautājumā. Nu, nāk katru dienu kaut ko prasīt, bet tur faktiski ir tā, ka viņam ir divi tie dzīvokļi, nu, to sociālais dienas, nekādā, kur to daļu svārtu izstāstīt, kā mums tur iet. Sekam no tiesniegumu gan uz komiteju, gan no deputātiem. Sociālā darbiniece noskaidrojusi situāciju un apstiprinājās, ka janvārī ir bijis izcēlējis konflikts starp vecākiem, starp māku un patēru. Bet tā situācija nav tāda, ka viņam ir kaut kur dzīvot. Viņam ir iespēja gan dzīvot gan pie mātes un patēru, kurš viņa audzinājumā gan vecumā. Ir iespēja dzīvot pie patēru mātes un ir iespēja dzīvot arī savu bioloģiskā tēvu dzīvokli dzīvē. Tā kā gan veicot pārums gan ar mātes. Nav nekas noskaidrojies tāds, kāpēc viņš nevarētu palikt kādā no dzīves vietām. Un nav apstiprinājies arī tas, ka tur būtu vardarbība, kas liektu viņu nekādāt konkrētā cilvēku. Es saprotu, ka pats tas viņš uz sarunām nenāk jums? Viņš ir telefoniski ar viņu sazinājās. Nē, jā, tās tāpēc, ka viņam vienkārši nav naudas, bet tu atbarūk. Tur un arī ar telefonu zvaniem viņam nav. Mēs jau naudu neapšādājām. Nē, nu tā ir, bet tāpēc arī nav tā konta. Nu, tur jau tā ir realitāte. No konta šķirās 4. Un 5. Punkts. Šeit ir arī jauns cilvēks, kuram kādreiz būs ģimene. Nu, kad viņam būs, tad viņš ir piešķirs. Bet šeit ir ārkārta. Nu, nav tur ārkārta situācija. Tātad es saprotu, ka mūsu dienas, neskatoties uz 4 deputātu pieprasījumu, pat nav uzskatījuši par vajadzību, šodien izstāvjāt. Es atvainoju, jūs gribējāt paskaidrot. Es dzirdēju. Viņš ir izstāvjāts un ir vecāks. Nē, viņš nav izstāvjāts. Nu, labi, mēs strīdamies. Tā, kādu vēl jautājumu? Bet ja viņam Cīrvā ir tēvs, tur dzīvo, kāpēc viņš nevar dzīvot Cīrvā? Tā viņa izvēle jau ir trīs iespējas. Nē, nu, kas sarājās, ir grūti dzīvot tajā brīdī, nu, kas kaut pāriet, un šo kā jau katram dzīvē, tādās konflikts un tā tālāk. Kādi vēl jautājumi? Varbūt lūdzu paskaidrojiet, dodiet vārdu, galies deputātam Jāni Cipiņam vai Ingi vairāk, kas zina tuvāk viedokli šajā jautājumā. Es jau neesmu tās sarunās klāt bijis, vienkārši es zinu, kā nāca tā Omīte sūdzēties, ka tu būtu situāciju. Tā Omīte ir tā ļoti. Nav grūti sarunāt vai runāt vispār. Es esmu tā vienkārši. Nu, vienkārši viņi negribēja, lai viņi tiek visādi piesaukt, nekur uz kādās sarunā. Tātad tur situācija ir? Nu, tā kas ir, bet nu, es, nu, ja tas puika nenāk uz kontaktu, nu, tad arī īsti nevaru. Man nesaprast, kas tur ir. Nu,
kaut kas ir, bet kas ir, ko jūs lūdzu? Nu, tā pamata, ko mēs dzīvojam. Nu, es nezinu, vai politika nav uz kontaktu, Jāni, jūs jau pats teicāt, ja, ka viņam nav naudas. Nē, es teicu, viņš jā, ir tā arī ir, bet jā, nu, jā, es zinu, kā viņi sazinās juristi, vai ne, un nav viņam naudas, jā, nu, ka nevaru dabūt viņu par kādam sarunāt. Nē, nu, saprotams, ka viņš nevar uzturēt, bet vai mums nav pienākums kaut kādā veidā šo situāciju? Jā, bet ja viņš ir, ja viņš ir, es atvainojos, tā, pagaidiet. Situācija tika uzdot, izpētīt, viņa arī izpētīt, un bija ziņojums. Ko jūs tu nesaprātāt tajā ziņojumā? Es saprotu to, ka tā nav runāts konkrēti. Nu kā nav runāts, nu pat jau, ko ir runāts, ir runāts. Kurš runāts teicis, ka Ines skalu traviesi čaudu? Nu tad jāsazinā, tā Ines ir, un tad jāpunājas, ko tu tur teici? Tā, vēl jautājumi. Nav jautājumi. Ja nav, tad lūdzu to projektā, kas pats. Paldies, atturās, pret, atturās, Ines atturās, un Jānis atturās, un kūt. Es esmu pret, jā, skaidrs labi, pret, paldies. Jo, bet, ja mēs uzskatu, ka situācija nav izcērta. Jā, labi, paldies, es ar to visu jautājumu izskatīt, lūdzu, slēgsim sēdi, kas par, paldies.